arī grūti angļu valoda, tad es gribētu iet uz individuālu tādu angļu valodā, tā, lai labāk viņu zinātu un vecāki priesātos par to. Protams, panākumu rezultāts ir sadarbība skolēns, skolotājs, vecāks un speciālists, ja tas ir nepieciešams. Vecākiem nevienmēr ir tāds ļoti reāls skatījums uz savu bērnu. Reizēm šis skatījums ir tāds pārāk rožains un šķiet, ka viņa bērns visās dzīves jomās ir vislabākais. Tomēr jāatcerās, ka ģimenē mēs esam tādā mazākā lokā, savukārt skolas kolektīvā mēs esam lielākā lokā ar pilnīgi cita veida sociālajām attiecībām. Tad ir ļoti sarežģīti 3 stūri un 4 stūri un 5 stūri, kas ir skolā. Ja runājam par vecāku iesaisti, nav jau noslēpums, ka reāli par to, kā bērniem iet skolā, interesējas tikai kaut kur 20% vecāku. Un bieži vien šajos gadījumos tiem, kuriem ir vajadzīgas šīs konsultācijas, vecāki interesējas vēl mazāk. Šeit nav problēma ar vecākiem izrunāt un palūgt viņiem pierakstīt šo te iesniegumu. Ja mēs runājam no tāda skatu punkta, ka mēs sakam, ka jūsu bērnam ir iespēja papildus konsultācijas, lai uzlabotu priekšmetā zināšanas, tad vecāki noteikti piekritīs. Ja mēs teiksim vecākam, ka ir problemātiski, jo jūs nepalīdzat viņiem mācīties un tā tālāk, tas laikam ir tas riska faktors, kad vecāks var nepiekrist. Tad šeit ir jābūt ļoti diplomātiskiem sarunās ar vecākiem. Jā. Nevienmēr vecāki ir ļoti laipni un piekrītoši uzklaus skolotāju ieteikumus. Un tad, kad ir pilnīga informācija par to situāciju, kā bērnam ir ģimenē, varbūt viņiem ir jaunākie brāļi, māsas, kuri jāpieskata, varbūt vecāki strādā nakts mājās. Tā ka riski var būt dažādi, un tāpēc es saku, pirms mēs veidojam šo te plānu, visām ieinteresētām pusēm jānāk kopā, jāapsēžas, jāpārunā un jārunā no tā viedokļa, kas tam bērnam ir vajadzīgs un kāda palīdzība būtu jāsniegt.